Re, viss ēters ir te! Rīgā vakar sākās un šodien turpinās trīs jūru iniciatīvas samits. Atgādināsim tajā tie, kas ar 12 valstu vadītāji, kas pārstāv reģionus starp Baltijas, Adrijas un Melno jūru, politikas veidotāji, starptautisko organizāciju un arī biznesa pasaules pārstāvji. Par būtiskākajiem lēmumiem šajā samitā šorīt saruna ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku Mārtiņu Varguli. Labrīt. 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 Jā, šajās dienās mēs runājam par trīs jūru iniciatīvas samitu. Kā jūs teiktu, ko tas nozīmē Latvijai? Gan kā organizatoriem, ka tieši samits šoreiz notiek mūsu valstī Rīgā, un gan kā vieni no dalībniekiem, ko tas starptautiski iezīmē mūsu valstī. Jā, un tātad trīs jūru iniciatīva, kas aizsākās 2016. Gadā, uzņem apgriezienus, pilnveidojies, redzam, ka valstis ir paziņojušas arī par papildu finansējumu, un ir tīpaši Rīgas samitā tas ir noticis. Tajā pašā laikā jāatzīst, ka arī visi Ukrainas notikumi, Krievijas uzsāktā karadarbība Ukrainā, ir būtiski ietekmējusi arī to, kā pati trīs jūru iniciatīva turpmāk varētu attīstīties. Sākotnēji galvenokārt kā ekonomiska iniciatīva, kur uzsvars uz enerģētiku, transportu, savstarpējo savietojamību, šobrīd tas jautājums attiecībā par ģeopolitiku arī sāk izvirzīties priekšplānā. Rīgā uzņemot ļoti būtisku, mēs redzam 12 valstu līderi, ne visos gadījumos augstākie pārstāvji, bet tik un tā ļoti augsta līmeņa pārstāvniecība uzņemt un arī diskutēt par tiem jautājumiem, kas ir svarīgi mums, tā skaitā arī drošību, ir ļoti būtiski. Trīs jūru iniciatīva iet kopā ar biznesa fórumu, kas šodien arī turpināsies. Un jau vakar tika novērots, un šodien noteikti diskusijas turpināsies proti par biznesa vidas attīstību starp šīm 12 valstīm, par investīcijām, par ieguldījumiem no privātajiem uzņēmumiem un tā skaitā arī no valstīm. Tā kā tas ir ļoti būtiski, veicinot arī šo biznesa vidi attīstīt un ieguldīt Latvijas uzņēmējdarbībā. Jāuzsver, ka samitā ne tikai politiķi no šīm 12 dalību valstīm, bet arī strateģiskie partneri, arī no ASV ļaudis, no Eiropas komisijas, no dažādām starptautiskām organizācijām, Eiropas rekonstrukcijas attīstības banka, starptautiskais valūtas fonds, un domājot gan par lēmumiem, ka šeit varētu tikt pieņemti par atbalstu Ukrainai, ko jūs iezīmētu kā pašu būtiskāko trīs akcentus? Nu, viens no būtiskākajiem jau vakardien izskanēja, proti par 300 miljoniem, papildus 300 miljoniem ASV dolāru, ko ASV ieguldīs šajā iniciatīvā. Un kopējais iniciatīvas mērķis, ja mēs tā varam skatīties plašākā griezumā, ir šī Austruma Eiropas flanga, Austruma Eiropas dienvidu, Austruma Eiropas valstu pietuvināšanos centrālajai un Rietuma Eiropai. Cik tālu mēs esam? Mēs tuvojamies, es gribētu teikt, tā plaisa joprojām pastāv, ja, bet tas ir pieaugošs reģions, nu, tādā ziņā, ka tas attīstās. Ja. Un šeit mēs redzam arī ASV strateģiskās intereses, šeit mēs redzam arī Ķīnas strateģiskās intereses, kas nereti izskan arī šīs iniciatīvas kontekstā. Tā kā tas mērķis ieguldīt šajā reģionā kopumā ir klātesošs gan no šīm pašām valstīm, gan arī, kā jūs minējāt, no citām. Ne tikai ASV, Japāna, Austrālija un tā tālāk, un joprojām tās ir tās valstis, kas ir gatavas šeit ieguldīt. Tā kā tas ir ļoti būtiski. Nākamais stāsts ir par Ukrainu. Šīs ir tās valstis vai šis ir tas reģions, kam primāri Ukrainai ir ekonomiskā sadarbība. Ja? Un vakardien jau izskanēja, ka starp līderiem ir diskusija par to, kā ekonomiski palīdzēt atvesaļoties Ukrainai pēc kara. Skaidrs, ka šīs valstis būs arī tās, kas primārās būs sasaistītas ekonomiski ar Ukrainu un tādējādi ir ieguldīsies. Runājot par ieguldījumiem trīs jūru reģionā, kas būtu būtiskākais no mums, no Latvijas puses, lai mēs pēc iespējas tādi pievilcīgāki tieši investīcijām būtu? Viens no galvenajiem vēstījumiem, kas ir izskanē vakardien no premjerministra Kariņa, ir saistīts ar to, ka mēs esam droša vieta. Mēs esam NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts, mēs esam droša vieta investīcijām. Šī reģiona garants ir NATO 5. pants, un tas ir ļoti būtiski investoriem. Otrkārt, nemazāk svarīgi, protams, ir birokrātiskie šķēršļi vai to mazinājums.
Treškārt, cik daudz valsts nāk palīgā. Proti, bieži vien ir stāsts par to, ka privāti uzņēmumi ir gatavi iesaistīties, bet ar zināmu valsts atbalstu. Ja? Un būsim godīgi arī starp šīm 12 trīs jūras iniciatīvas dalībvalstīm pastāv savstarpējā konkurence, kā izmančot tos kopējos investīciju fonda līdzekļus. Un tur valstu darbība, lai mazinātu šķēršļus, lai kļūtu pievilcīgākie ārējiem investoriem ir ļoti būtiski. Jūs sarunas laikā pieminējāt arī Ukrainu. Šajā samitā valsts līderi vakar vienojušies, ka Ukrainā ir jāpiešķir Eiropas Savienības dalību valsts kandidātu valsts status. Nu, 23. 24. jūnijā turpinās diskusijas Eiropa padomē. Tur joprojām nav vienprātības, protams, šajā lēmumā. Kā jūs paredzētu turpmāko notikumu attīstību tieši kontekstā ar šo jautājumu? Kad tad šis lēmums varētu tikt pieņemts un kad būtu vienprātība? Jā, vakardien, ja kaut kas vieno šīs 12 trīs jūra iniciatīvas dalībvalsts, tad tā ir ģeopolitiskā nostāja skatījums, jo nu, tām ir zināmas līdzības, vēsturiskās līdzības, kā tās ir attīstījušās, un vienot izpratni par draudu. Tā kā vakar izskanēja vienprātība, ka ir nepieciešams piešķirt kandidātu valsts statusu starp šīm 12 valstīm, bet mēs zinām, ka ir citi noskaņojumi centrālajā un rietumē Eiropā. Mana prognoze būtu tāda, ka kandidātu valsts statusu Ukrainai piešķirs, par to tiks pieņemts lēmums, bet pats iestāšanās posms vai tas ilgums, nu, tas būs vairāku gadu garumā, iespējams 8, 10 vai pat vēl ilgāk. Kaut vai ņemot vērā arī iepriekšējās vai pēdējās valsts, kas ir pievienojusies Horvātijas stāstu, ja, tie bija 8 gadi. Un šie izaicinājumi, kas ir Ukrainā, nu, tie ir ievērojami. Ja. Pat ja kara darbība beidzas drīz, ja, stāsts par pārvaldību, stāsts par korupciju, un tā tālāk joprojām tie ir aktuāli jautājumi, kas ir Ukrainā, kas ir jāizpilda, lai kļūtu par Eiropas Savienības dalībvalsti. Par citu tēmu runājot, jūs jau pieminējāt, ka mūsu trīs jūru reģiona tuvināšanās centrālā Eiropā, nu viena no centrālās Eiropas smagsvariem, protams, ir Francija. Francijā noritējušas parlamenta vēlēšana otrā kārta, absolūtais vairākums Makronam ir zaudēts un Nu, varētu domāt no tāda mūsu skatu punkta, nu, kas tad tur ir? Nu, tad uztais koalīciju un novienojas un tad strādā tālāk, bet tas nav tipiski Francijai. Un ko tas iezīmē? Ko mums sagaidīt tālāk? Īsumā Makronam priekšā ir ļoti grūti laiki. Ja? Un vairāk iemeslu dēļ arī šī neveiksme Makrona koalīcijai. Pirmkārt un galvenokārt tāpēc, ka pēc prezidenta vēlēšanām pastāvēja uzstādījums par to, ka tās zināms rezultāts tiks sasniegts arī šajās asamblejas vēlēšanās, ko mēs redzam, ka tas nenostrādāja. Nepietiekama kampaņa un diezgan sekmīga arī opozīcijas koalīcijas vēstījumi, kampaņa un kopumā uzstādījumi, kas uzrunāja Francijas sabiedrību. Tas nozīmē to, ka, kā jūs arī minējāt, jā, tad Makrona koalīcija ir zaudējusi vairākumu. Šeit ir vairākas diskusijas par to, vai viņi varēs konstruktīvo republikāņu partiju kā vienīgo, kas izskatās, varētu būt piemērotākā, lai nodrošinātu vairākumu, bet tas izaicinājums slēpjas tajā, ka pats Makrons un viņa koalīcija, viņa partija nāca ar uzstādījumu par vairākiem tādiem sāpīgiem jautājumiem. Tai skaitā par pensiju vecuma paaugstināšanu no 62 līdz 65 gadiem, savukārt kreiso koalīciju, pat ar samazinājumu. Ja? Tā kā te ir priekšā grūti ekonomiskie jautājumi, un neviena no partijām negribētu būt klātesoša šo lēmumu pieņemšanā. Nevar izslēgt arī mazākuma valdību, kas nozīmētu to, ka katrs lēmums būtu ļoti grūts, sarežģīts un nevienmēr tas gūtu atbalstu Makrona uzstādījumiem. Starp citu, pagājušajā nedēļā arī Francijas prezidents Emmanuels Macrons kopā ar Vācijas un Itālijas līderiem ar vilcienu ieradās Kijevā, lai runātu un tiktos ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelensku. Nu, iepriekš visas valsts ir kritizētas varbūt par lēmumu atsevišķu pieņemšanu, par savām nostājām atsevišķām. Kā jūs raksturot šīs vizītes jēgu, nozīmi, ja, nu, to rezultātu? Vairāk simboliska vai tādu reāli pievienoto vērtību? Es gribētu teikt, droši vien, Ukraiņu skatījumā beidzot šī vizīte ir notikusi un beidzot tieši šie trīs Eiropas līderi ir bijuši klāt un vienoti, kas nav mazsvarīgi, proti arī tie paziņojumi, kas bija ne tikai par Ukrainas kā potenciālās kandidātu valsts statusu piešķiršanu, bet arī dzirdējām no Vācijas arī uzstādījumu par papildu militāriem līdzekļiem.
arī no Francijas, kas varētu būt un sekot. Tā kā tā noteikti, kā jau jebkura šāda veida vizīte, ir simboliska drīzāk nekā realistiski vai reāli politiska, bet es teiktu, ka šeit arī bija zināmi tādi reāli politikas elementi, taiskaita attiecībā uz līdzekļu piešķiršanu Ukrainai, kas tika pozitīvi novērtēta no Zelenska un viņa administrācijas. Ko, paldies liels par plašāku ieskatu. Starp citu, klajā nākus arī Latvijas ārpolitikas institūta jaunā grāmata, Trīs jūru iniciatīva nacionālo perspektīvu kartēšana. Tur lai daudz lasītāju. Jā, mēs aicinām ar to iepazīties, jo tur šajā publikācijā ļoti labi parādās, ka starp visām šīm 12 valstīm ir kopēja vīzija, bet tajā pašā laikā katrai no tām ir sava specifiskā interese šajā iniciatīvā. Lielā ģimenē, ne bez savām problēmām.